Jesus, so this is serious, but yes, I never know that father. Jau no tēvu, jau no tēvu! Ak, šādi!
Rindanzi, stas? Oh, smiekliņā! Nu, taču mani jau baida brūgā ar divi zirgi un pēderu ratiem. Vai jau arī? Nu, kā tā krusmā? Kā jā? Kur tu esi jau tikai tā? Ienāc no rīdi, paprasīt. Ko tad par to sivēt? Kur tad tausim jāņem to raigo, ja to baltu? Nu, būs man jāskatās, bet Mārtiņa no rīt nebūs vai? Ko Mārtiņa? Es pats to sivēt. Tas laikā.
Lisa is Ali. Es vakstojoties! Oi, tu, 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 jā.
redzēt, kā Mārtiņš rauc bučojās. Ko? Bučojās? Tādu grēku. Un abi rīkoši. Precēta sieva ar neprecēta. Mārķēti, kas to tu būtu iedomājies, Mārķēti? Bērē, notiek gan tādas lietas, un Aulītiņas būtu pirmo lāku. Kāds puika, smukais Jānis, zināki nu tādēļ savs, ka viņš tik dikti smuks bija, jā. Un viņš tur arī ar otra sieva, redz tā, labi redz. Un par tevi es arī pastāstīju par citu. Jau, cilvēk. Par mani? Nu, ko tad? Es jau tie dzirdēju, ka saimniec ar labīgi runā. Šī vairs nekāds nekaizīšu. 30 gadus šās kūrs ir sastāvējies, un nu beidzamais laiks ir klāt. Un prātīgi ar saimnieču iedalaukiem nezinot. Un tad arī labi, ka kopā ar tiem 400 šai būšot 3000. Tava vārda viņi zem neviņē, bet par tevi zem būs runājuši. Vai tu neteici, ka labi zemīgam labu būs labāk? Jā, un taisni 400. Nu redz, šeit ir tālien skaidri. Un tad kā labi izņem mani? Es tik asmies uz vienas mirt. Labi. Ko jau pavisam, ne? Es, tik cilvēki, tik svēts. Es kā svēts ir pasnīgas Nē, es tiku puisi dzīvot un bija. Saimniece var iesacījās. Bet ja nu viņš ir jūs līgiem? Es ko šī aizbraušu kā sakārni, ko mācītāji. Kā sakārni? Jo, ja tas riktīgi, kā sakārni. Jā, bet ieviņas lāri kā sakārni. Tā duši viņā ir. Nē, paklāpiņš, vai tad tu tiešām būsu tā riktīgi dzirdēt slūka reizēm? Vai tad tiešām tā par mani? Griez centra pogu tu pēcē labīt. Nē, porune. Paldies, viņš, nu mani duša, kā mīts, tūlī. Tā te nav izsrapo. Kas te tev? Aiziet. Gādas to, tikai lāsīt. Gādas dienas. Sēc man. Tavs vīrs? Ach, klusi no to! Auce! Vai pārtam galvo
Redzēsim, ka citi mums maksās vairāk kā, un, sekā, te ezeru laukos. Un
grāts, es neprasu, kādu grāts tu tur taisi. Es tevi nevaru iepazīt. Kas tu kā pa bābu esi? Es ir tas pats bābiets, kas tev pagājuši šodien pusrubu rokas nauds aiz tev atru. Es ir tas pats bābiets, kam tu solies, lai krasmā no manis tu slikta vārda nezirdēsi. Nu vai tagad tu manis pazīsti? Jo jūs pat jodas atcēlu dobu, kur ir vēl cilvēks. Izmaksājiet naudu. Pat tu mums tagad nerunāši. Peičuk, pie darbā. Nē, es tik un neiešu. Nē, izmaksājiet ar labu. Varēsi bez bērnā pie mums palikt, un es pēc tevis arī tikošu. Nu, ja man nav jāuztraucās, ka mani kā sapkārni,
glābāju cieši. Mēs jau nebūt to no pēc izprasījuši, bet sāk domājam, tomēr taču drošākiem uzraugiem uz tādu ir un ir laba loža. Jā. Glābā, nu. Jā. Bet kas tas būs ar to, kas tas būs ar to palikšana? Nu, tā, šis sākās, lai jūs atdomāties. Nu, labi, tad ej, padomāt un pasauc tagad to piču. Nu, tie sinti tik pat jau kā vējā. Pelnīgi, protams, saturētumā. Ak, nu, ko tad tur? Nu, piču, mēs tikko dabūjām dzirdēt, kad taupšis azinās, ka krišķiņu būdīs. Nu, es jūs to arī labs un ejam, tā kā jūs pļaut. Nē. Tu esi nevaru. Tu niecīs, ka Krišķiņu gūdījis? To viņš darīs, jā. Bet, nu, ir iznācis tā, ka man viņam ir jāpūc. Kas? Ko? Par to alci? Mierķi! Nē. Dari, kā zināt. Bet, ja Mārtiņš te paliek, tev es aiziešu. Nu, Kriču, tas par to alci un Mārtiņš. Ar labu puisi, taču ir labi, jās?
vecas. Tiesam gan, Mārķi! Mēs kā Alfa Galija esam dzirdējušas, nu, kad ir eso pizzerēju, nu tad vērtīju mājā! Jā! Nē, man nav nevienas uzcerē! Nu kā? Ties! Un ties vai jau es vispār? Ei, nu kas tā parunāšā? Jā, nu pasaulē jau glābu, gan. Nu, nie! Nu, tāds cilvēks kā tu ir par kalpu savu dzīvi nenodzīvos. Un tev jau tagad krāsas iegrāts. Ko tu bērnās par to patās? Jā. Un par to. Precēt es neprecēšos, un ja nevaru to darīt tagad, tad man ir jāiet. Nu, tad maidini nesiet. Nu, neturiet mani par sienu. Mēs paliksim jau. 15 rubļu. 15 rubļu? Jā. Nē, Mārķi, tu ar tevi arī esi tiem citiem sasities uz vienu roku. Ko tā? Nu, ja jau ir jāiet, tad ej un sarēķināsimies un nor draudzīgi aiet, vai tavu grāmatu ir pie tevis? Nē. Nu, tad aiet ej jau. Es te nekāda glāba kāda dēļa. Paēdus. Bet, saka, nu, to pārīt, to esi tāds
godīgs cilvēks. Saka, vai tu man tos papīrus nevarētu? Bet man tā karī tikai skapas vien mīr. Un tad es iešu projām. Ap te neiziesi gan ko. Varbūt tā, tu drapi, jā. Nu, tu esi lāga cilvēks. Nu, diev, lāga cilvēks. Bet tu ir tā lietā, tiem diviem meitiešiem. Nu, viena trecēt, ko tu tevi vispār ņemiet, es vēl tusserēt ar tam, kur tam, un tam, mētam bagātēm. Bet kāpēc tu neprecies, ko? Nu, tos precies, ja nākums nevar savaldīt. Caukam precies. Lūk, cilvēkam jādara šitā. Tam, kuram tie meitieši patīk, un tam jāprecās, un tam, kuram vien nepatīk, nu, lai nocīmo puiesi. Jā, bet ņemnos tu vien, ne? Un tad labāk aiziet. Ak, tad Krišs piesāstīs gan jums galvu pilnu, ka es taisot to nemastu, ja? Nu, lai tas tējums piesaka savu vārdu. Oj, to nu visus Krišs. Es par to ausjām un nevaru teikt, vai esi mučojies? Ak, tad es viņu esmu mučojies, ja? Un tu tad āpiņš sācīja noskaties, bet kā tu pie Marijas pa lomu liet? Es pie Marijas pa lomu? Kad? Pa nakti, jau pa dienu. Tā jau nav nekādas funkcija, ja pa dienu vienu pa desmās. Ak, tad šitā, šitī trakti, ja? Un jūs visi tam novicējāt, ja? Pa ko nu ne? Tu jau to Marija dzīvi uzpasē. Nu tad smējies ir kādi? Šitā gan. Un jūs tam ticat, protams, ja? Vai tad jūs domājat, ka Marija to pieļautu? Nu, tu kā sacīt, stāls puisis, un tie meitiši ar meķu pilni. Oi, dieta tie pilni. Un precīšanā ir laba diezde, nevar atrast preģiniekšā. Nu, tur viņi nav lādi. Māri, kā paliek? Izrunājies ar šai griecēm? Nu, bet Mārtiņa, tik trakas lietas tad mūsu starpā nav jau notikusi, ka tu vairs ar mani nevar runāt. Ko tu manā vietā būtu darījis? Nu, bet kā tu paliek? Izrunājies ar krustpā? Tas nu gan lielajā silts krējums sagrājis. Skalāk, mums tā līdz šim piemā pasājās. Vai viņš aizies? Tā sacīja. Aizies? Tad es paliešu. Nu jā, es arī esmu tā apdomājies. Nesaku, ko tu... Nu tu man vienu lietu. Jauns jau tu vēl esi, bet man varbūt ar labu padomē. Lūk, man ar to nav, tie papīri. Kas tu papīri? Tos, ko mantoja no krustēm. Tā negaisīts izniekošām, un tagad nezinu, kur grūs. Grūt čukloti. Aizklās. Nemaz nesmējies. Mans tēvs, jā, viņš tur ar iemantoja 50 rubiņus no tiesu matāmatās. Un ko viņš tu tos arī glabāja čukloti aizklās? Nu gad, 10 gad. Un 11. Cukas atvērts. Jā, metīšām. Tad tā vieta vairs nav droša. Un to šāma? Nu, negribās, nu pat tik izmienīt. Kaunis. Nu, tad skapis vien paliek, vai ne? Nu, skāds laika ir labs lietas. Nu jā, viņas vieniet, ka es neviet pišu lēdi, bet tomēr tādas bairas. Ai, nu mīja. Tu domā? Bet lūk, tam mītoliņam, nu puji, no skapi, laķierēts ar ošu pēru. Tāms tā, ka nav jau laķierēts tā mušķi. Esi bez bērā, slīstīgs kāpēc. Jā, nu tā kā kā smējas, ka zemē ir aptaču un nevar. Boj. Kas taču ir par aizdēt, kā vajag? Līdzējums savu mantojumu saimniecēm, vai es nezinu, ko tur noglāt? Ko? Skatu lāķis iecēl? Nē, bet ties priecinās, ka šīs man bez vājums atlaiduši. Es? Pēc procesa par labām zakustukām traktiet būs gādās. Un zāpārs ir atpagāli, ka nebūs jādara. Mēs recinējam, ka nāc no manas puses vēl pietas, kur tu dabūs. Tad es tā drošu, man uzbērk pa savu liesmu. Vai zini, ko, Krišs? Labāk!
un šis tik labi sastāstīts, ko no viņa stāstiem nežīda cūka nevar tik gudra. Bet, pa, au, saka reiz skaidri, vai tu tieši par to vārti? Nekad neesi, nu, tā, pat drusku. Es nemaz nebūšu dusmīgs. Bet kas jums tur pirmīgi bija, ķēķi, ko? Par ko tās durvis bija aizvoltētas? Par ko šis tad mierināja? Sākumā!
viņš tev uzdomājis. Un tā slepeni ap tumsu, ap tevi nožņājot, un tas tev cēc pie godu. Šitā valodu tevi viņš krišu sadrāza. Tevi aizstāvēdās viņš krišu. Hei, nu, kāds vai tas varētu būt? Nu, tā saimniecības dēļ vienuši tu neiespēj.
Tā tu varēsi dzīvot kā preilene un gaidīt, kamēr tas īstais atnāks. Aizēj man, Mari, aizēj atnes man glāzi ūdens. Mārtiņ, nāc apsēties. Paldies, Mari, nu to arī ir. To arī? Sēdies, Mārtiņ, sēdies. Tad es sareikināsimies, kurus man. Nu, tad sareikināsimies arī. Bet ne tā kādu domā. Mēs ar māti tiklaik šorīt dabūjām zināt, kam dēļ tu gribi aiziet. Tu negribi, ka par Mariju izceļas ļaunas valodas. Un tāpēc tu gribi aiziet. Un tas ir godīgi. Un tas ir pareizi, māti. Tas ir labi, bet tad jāpasa. Vai nekad to lietu iztaisīt tādi? Tu palīdz, un tiem cilvēkiem ir mutes. Māti, to var. Tev ir jāprecas. Bet, Krusmā, es taču pirmīgi jau teicu. Es neprecēšu. Jā. Es jau to tā sapratu, ka tu to saki, tāpēc, ka tu esi masturīgs puisis, un tu zini, ka tu nekas nevar samā. Bet, Māti, precē bagātu sievu. Māti, man ir pāri par 2000 grošos papīros. Es to arī tur apjūvani. Un tad? Labi, tāpēc nevaru precēties. Mēs? Nu, man, nu mēs esi tik ilgi kopā dzīvējuši. Skaidrs. Man ir pāri par 2000 skaidros papīros. Es saprotu tavus labos nodomus, Krusmā. Tavu labo sirdi, paldies tev. Bet es jau teicu, es netricēšu. Tu, es jau arī vēl šorīt nedomāju, ka tevi uzrunāšu, bet kur gadījas, kur nenāk domas un sagriež tevi tiekli un prāts pārvēršas. Tā jau ir, Krusmā. Bet mēs nesaprecēsim. Neņem ļaunu. Ko te ņems ļaunu? Vai te esi kāds muļķis? Ar varumu uz tiešanu jau tev virsū nesvietīšos. Vai iesaka? Vai iesaka? Bet man būtu žēl, ka tu apteiktos nepārdomājis. Nu varbūt tomēr apdomās. Māti, nu tu labi dzīvoši. Nē. Nē. Kas teikt, teikt? Nu, tā. Nu, ka nē, tā nē. Nu, ko? Un tad dod tas sarēķinās nesat. Dod to grāmatī. Kas tad tur? Pagā. Vai māte ir viņa, kas tev saka? Sagrāvā kā stāvgā. Nē, pamaša, to es labi pazīstu.
pāru un pamašu smēšamies. Es tikai vien gamašas zinu. Pamašu, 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 ir tā, kas tev tā gadīja. Nu, pamašu lauši, šitās gadījās, jā? Jā? Nā, un tad... Jā! Man vēl par to zobot.
sacījis, tad saki, ka esi apdomājies un solies un precē. Tā tu redzēsi, kas notiks, jo meita gan var apslēgt, ka viņai kāds puisis patīk, bet tikko uzcerēto kāda cita taisās ņemt nos, tā uguns pakulās. Un tā tu redzēsi, kā Marija iesilsies. Marija, man labi, ka tu vēl nezinu, man pirma kāds vārds jāpagrā viču, aizies atkal malk, kreik maizes cepjas. Un aizies viņš malk istabā. Nu, tā kā. Nu, kas tad nukurs man? Man ir tie kāds vārds vēl runājums. Un tev tas liksies tā ārnoti, ka es tikko tevi bildināju, un es tagad atkal gribu runāt par to pašu vietu. Nu, par to pēc. Nu, runāt jau varam, Čusmāt. Runāt jau varam. Es jau kluži labi saprotu, ka te ir saimnieks vajadzīgs. Un tu zini mani, un es zinu tevi, tad jau runāt varam, jā. Nu, mīlestības jau tu neprasi, un man viņa negaidi, un mums jau būtu tādu labu sacīvošanās tevi, jā. Tad jau runāt varam. Un, nu jā, un tad jau... Prātīga runā. Nu, viena labuma. Nevajag bez labā apdomā teikties. Nu, manis jau izbrāķēja, nu, es jau laikam jau priekš tevis par... Nu, jā, nu, ko tu biji? Bet, kā jau tu pats saki, mājais saimnieci vajadzīgs. Un tāpēc es tev ar tevi gribu runāt bez kādiem aplīmiem tieši skaidri, vai tu ņemtu manu māmu? Saimnieci? Jā. Un es jau skubināju, lai pati ar tevi runā, bet šamā atkal, kad esot kauns, ko tu par mums nodomāšu, kad es tevi tik ātri un steidzīgi priekš viņas bildinu, bet tu taču esi prātīgs cilvēks. Tu taču neņems mums to ļaunā, vai ne? Nu, īsti un skaidri, vai tu ņemsi manu vāsu, jā vai ne? Nu, gluži nicināt jau es viņu nevaru. Nu, tad tās izklausās, ka tajā? Gandrīz, Krusmār, gandrīz, bet man vēl maz drustiņ jāpadomā. Nu, kas tu to domā? Tu tā būs visus ezeru laukus tā kā tie stāv. Un precinieci tev zinām. Es negribu viņu jāpadomā, bet tu dabūsi. Labu sievu, Mārtiņ! Ko nu par to, Krusmāk? Bet tu jau zini, jo retāk kādu lietu daram, jo viņa ir labāk jāpadomā. Nu, tas jau izklausās atkal, kad esmu atpakaļ. Tas jau izklausās atkal, nē? Nu, tā gluži es nesaku, nē, es nebūtu nesaku. Bet, nu, Krusmāk, es jau laikam palikšu te patās. Un tad jau vienu dienu uz priekšu vai atpakaļ neko daudz neizdarīs. Ja tu, tev būs labāka laime.
esam lielajā laimē. Šis ir nevienu, ar kūrīšanu. Ko es teikam?
Jā, un pričiks viņā palīdzēt. Tā jau grāmatu nopratināšana, pats jautā, pats atbild. Tu labāk vienies tām bābām izskaidrot, ka man nav izmaksāta labu. Tā būs gudrāk. Kas man tad arā uz tos paslabāksanāšanu? Ak, šitā. Vai no krautas krautnēm atsīknāt? To jau varēja domāt. Bet nav vesvē cilvēki. Tagad ir kalps pie augstākām tiesām var tā tikt, ja pagast ties neturši pie taisnības. Un pat no sišanu iešu uz durakību vai uzņēmu protokolu. Nav vai speciālāji, vēlns un šī ir taisnībā vai kaut kā taisnība. Jā, jā, to es arī sāku. Pasaki, kā es tevi tik dušīgi nopēju. Rindana priekšā, to pats ar savu mūti atliecināt. Nē, jā, es viņu riktīgi sasakāju. Nē, tikai to labi, ka tu gan viņš ir apsējis ar nepareizo vietu. To mēs neapsēju citā vietā. Nē, jā, es beidzinu. Nu, nelabājies, nelabājies. Nelabinies tu tām bābām. Arī jūs ar tā pati nedabūs. Tu nogrāds. Boj, boj, boj. Boj, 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 boj. Nu, viss pagalām, viss pagalām. Tu nu mani papīri, mani papīri. Izsapti, izņemti. Tik nu bija tā prieka. Bet kā tā, vai skatis atpaus? Kas nevar būt? Kur tu to naudu noglavāji? Bet skapī dziesmu grāmatā. Nu, mums tā, mums tā. Kungs, es uz tevi ušķiru gribi, un nav, tā nav, tā ir dzīvē tikai paldies. Tu atrāji, atpināko sāju.
kurš būs labi, kurš būs labi. Nu, notierā, notierā to priekšu. Ko viņu notierā? Tikai otru zādu, ko vien dabūt. Nā, nu tas man jākas zāsta māte. Tā gandrīz priešu. Lieliski. Sen tā nebija klājas izlocīts. Kapus kā palti nīstautis, vai tev nebūtu ko nodzerties? Nē. Nē? Bet pirmī, kad piesūdīja. Tas bija pirmī, kam darbs nedzēja. Tad neslāp. Tagad dzer. Nu, ej paceries, ķeiti ir ūdens. Tu esi raudājus? Maz es neesmu raudājus. Nu, nelieties, bet taču skaidri redz. Tu nekā skaidri neredz, tu vispār nekā neredz, nekā tu nezin. No kāda tu tās acis tādas? No priek, ar savu jauno skaisto tēvu. Tad es tev patīku. Zinām, kā jaunais tēvs. Citādi, ne? Kāda citās man vairs var patikt? Nu kā? Es jau nebūšu tos jaunais tēvs. Es neprecēšos, Marija. Ja nedabūšu tevi. Kas tev to krusmāk pavēlē teikt? Krusmāk pamāk vai runā. Bet tu bildināji manu māti! Nevienu vārdu neesmu teicis uz to pusi. Un krusmā tajā nevēlies, ka viņa precēs. Nu, tikai ļauju viņam tā domā. Gribētams redzēt, ko tu darīsi. Es jau turēju teikt par tik augstu un lepnu un vilku. Vilku? Mani? Nu, redzi, kāds es esmu. Tu rādīji man savu mīļu sirdi. Un es domāju, ka tu viltīgi izlieci. Osei, proļā! Nu, redzi, nu. Nu, gan tu izlieci. Vai gan neilgi neesmu mocījies? Nu, pasaki, ka es tev drusku patinu. Nu, jā, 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 jā! Jau dienas esmu tev teikusi, bet tu, tu jau kurējies pretī. Mārtiņ, Mārtiņ. Nu, nepretojies jau. Nu, jau tik pat mani. Nē, Mārtiņ, tu saki slikts. Slikts. Tu nekad neesi bijis. Tikai mēs drusku. Muļķis. Mana! Mana! Mana!
māksliniece, Kristi māksliniece, mums ir sponsor Lapiņš. Paldies, Mīš, paldies, jūs ir sādāk par telefonu.